Ar Vinzīti. Kad spēlēs Heroes and Generals? Lama. Uzsākt kustību. Tu... Tanka. Lop, tanka. Sri. Guguņš dar. Nu, ko? Gatavība atklāt uguni uz mērķi. Mērķis pārvietojies. Gatavība atklāt uguni uz mērķi. Es viņus vairs neredzu. Mērķis noteikts. Es domāju, ka nē, jau pārdesniem neki būs. Nē, gribāt vai gribāt, bet nevar. Ne? Gribāt. Jo, piemēram, man ir tagad. Gribas, bet es nevaru. Nu, bet tāpatās pjārlauži man spēlē. Man nav tāds nevar. Man bez spēlējums, ko spēlē. Visiem pamest tanku, tas man ir iznīcināts. Laiks ierobežos. Visu laiku gribas, bet nu, jāpaguļ arī kādu dienu. Nu, stunda. Un tā parasti līdz rītam nespēlē. Cik ilgi šodien? Es domāju, tu zini pēc pāris spēlēm ir kulēt. Cepēsim šodien vispār būs mūsās. Jā, jā, kā tad? Līdz četriem, pēc tam... Oj, es jau vairs izdarīs 10 kafijas, man miegs nāk. Tāpēc piecot pamodos. Nākat tankos, un nenāk. Man ielgījuši. Jūs izbēdies spēlē, un es slādies jau 5 minūtes. Thank you.
Tu to apskatīšu. Kur tie tanki? Atur, atur, līdzi. Laiks kustēties uz priekšu. Tev 77 skatījumi. Baigais tankis. Nu, kas nāk par spēlēt tos lodus tankus? Es sevi ir neilgūšu. Pēc restartēm. Es jau esmu restartējis vairākas reizes. Davai aicini man, kā tev var atrast tā Oskar? Tā, man bāk nošāt, tad man baigi grūti. Man ir tāds pats kā man tagad, kā es runāju, bet tikai pašās beigās ir LV. Jep. Man ir tikai trešī atceries, man nav nekāds LV. Man arī trešo lielāk nav, man ir alimentēt naudas. Aizsūtīja it kā, laikam sūtīs es, vai ne? Gatavība atklāt uguni uz mērķi. Es to turēju, vai kas tur jādara? Nā. Tev ceturtā, jā? Trešie. Nav ceturtie. Saušāvām bruņas. Mēs tikai deformējām bruņas. Tu nebūši bērķi. Mēs pazaudējām mērķi. Tev ir otrā. Meklējiet nākamo mērķi. Ready. Man tāds tanks arī ir, es varu būt tāds paņemt. Tanks iznīcināts! Viņš man vēl nav galīgi uztaisīts līdz galam. Man arī, bet es viņu netaisīšu, nav ko šo mīņušu. Es pat varu paņemt tagad viņu, to ceturtā. To konveru, acēbūrts konveru. Laikam, jā. Nu, pēc šitā nāk, es nāk ko šis. Jā, jā. Viņi jau tagad varu paņemt. Es esmu tur rotoru. Jā, jā, labi. Nu jā, kā parastā, ne? Tātad te... Pretīm... Melns grīts. Tev melns?
Tagad ir. Tu zini vistās, kur jābrauc, es jau tā īsti nezinu. Nē, es braucu tur, kur nezinu. Kāds. Kur pār neiebrauc? Es kā kuru reizi braucu. Šten es neesmu bijis. Es kaut kāds jauns atkal prēdā. Tai viņi būs nežēlīgi daudz, man liekas, ka tā tilpa. Es tā spēlēju. Redzēt, te būs rīt. Бля, ведь команда шла. Брал там аппу. Успех шоу! Найс, ведь как ты здесь, найс. Ведь что, он габот ношался. Es vairs nevaru iet uzbrukumā. Paskaties, cik man kāpē. Oj, piedot, neredzē. Bļai, viņi pušos. Brautam apakaļ. O. Dirsam, ne. Visiem pamest tanku, tas ir iznīcināts. Es braukšu uz to Valentīnu. Es taisnu. Nē! Pants būtu tā...